Krāsaina, neaizmirstama ar neatvērāmu smaržu. Tā droši vien var teikt par gandrīz ikvienu puķi. Tā noteikti var teikt par Annas Sakses ziedu pasakām. Un nu, tieši tā var aprakstīt arī kādu disku. Tajā pasakas par ziediem ir satikušās ar komponistu Valta Pūces mūziku, Ditas Krembergas flautas skaņām un aktieru Gundara Aboliņa stāstnieku talantu. Jauno disku noklausījusies arī mana kolēģa Anna Pastare. Šodien tur plīvo. Kas tos uzskata, tas pievien magoni. Ir cilvēki, kas mūziku redz krāsās, un tādi, kas sajūt mūzikas smaržu. Es piederu pie abiem, saka komponists Valts Pūce. Puķis var tīri labi atainot mūzikā, jo puķis ir romantiskas. Viņas ir ļoti dažādas, viņām ir smaržas, un es domāju, ka tas ļoti daudz palīdz un teiksim, uzvedina uz kaut kādiem tādiem tēliem, kurus mūzikā nav grūti atainot. Pasakas par ziediem it kā radušās, kad jaunā rakstniece Anna Sakse nomaldījusies mežā pa ceļam uz vecāku mājām, atģidusies naktsvijoļu pļavā un mājās pārnākusi tikai nākamajā dienā. Toreiz radās pasaka par naktsvijoli, kurai sekoja daudzas citas. Koncertu uzveduma laikā gan gaisa smažo pēc it kā ikdienišķām lietām. Pēc putekļiem, pēc karsta dzels, mazliet pēc sviedriem, mazliet pēc lūpkrāsas. Kāpēc? Nu, tās ir tās pamats smaržas, kas valdu uz skatuves. Tās pārējās smaržas jau dzimst skatītāja iztēlē. Skumjo sniegpulkstenīti pieklājīgo tīteni, uzticīgo lili un citas puķis tagad var dzirdēt arī mūzikā. Ziniet, nav man mīļākās pasakas. Man tās pasakas visas ir tādas, katra pa savam to. Es nevaru vienu izcelt, tad es būtu lasījis vienu pasaku. Es nevaru izvēlēties vienu vismīļāko, tāpēc mēs iemācījāmies 10. Jau drīzumā koncertu uzvedums ceļos pa Latviju. Puķis dziedās un mūzikas maržos Ventspilī, Ogrē, Ķekavā, Siguldā, Gulbenē un Jelgavā. Anna Pastare, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.